Pietura, Ventas iela. Pietura, Palangas iela. Pietura, Robežu iela. Nākamā pietura, Jūrmalas iela. Pietura, Peldu iela. Pietura, Kūrmājas prospekts.
Nākamā pietura – Graudu iela. Pietura – Liepājas universitāte. Pietura – Līva. Pietura – Rīgas iela. Pietura – Raiņa iela.
Nākamā pietura – pārbrauktuve. Pietura – Flotes iela. Pietura – Mucenieku iela. Pietura – Jāņa Asara iela. Thank you.
pietura – Valsts tehnikums. Nākamā pietura – Pulvera iela. Pietura – Saraiķu iela. Nākamā pietura – Cukura iela. Nākamā pietura – Cukuriņš.
Nākamā pietura – pagrieziens uz Grīzupes ielu. Nākamā pietura – Nākotnes iela. Nākamā pietura – Mežmalas iela. Nākamā pietura – Tosmare. Nākamā pietura – Laboratorijas iela. Nākamā pietura – Lazaretes iela.
Nākamā pietura – ģenerāļa Paloža iela. Pietura – Pulkveža Brieža iela. Galapunkts. Lūdzu, izkāpiet!